Vakar medībās, šodien pārgājienā. Nu, ar red pedalistiem pārsvarā, te red pedalisti. Viens kavētājs. Nezinu, šeit mēs nekad neesam gājuši, mēs esam gājuši tur. Bet šodien iesim kaut kur uz to pusi. Nu, tu es ceru, Bērziņ, ka tu visi izpētīji. Es vienkārši uzmetu acu, viņš vienkārši pētīja. Tātad kaut kur, kur jāaiziet. Tad tu Mārtiņam šodien ir vārda dienas. Mārtiņam, Mēs jau viņu apsveicām, sākumā ar končām, un pēc tam visi zoziedoja loteriju zālu Mārtiņam uzreiz atdeva. Mārtiņš priecīgs dzer super, super SS sulis. Tā retā reize, ka Reins nāk. Jā. Tas nav bieži. Bet gadās, tā kā šodien, kad atnāc. Rita Pita. Kā jau vienmēr. Nevienmēr. Nu, labi, es esmu divdienīgiem tikai nevienmēr. Varbūt Mārtiņām vispār viņš ir peldēt. Un viņš vienmēr nāk, somiņa nevajag, jo es esmu viņas labais. Soms nesēs, ir Arnis. Un par kā vajag? Sievietē ne somi, ja es jau nesu. Kas te notiekās? Kas te roka? Kas te notiekās? Tā, kas ir? Tā, nezinu, kurienes uzraduši. A, kas tur zīmes rakstīts? Uzmanīgi, ugun. Uzmanīgi. Kurš redz ugunu? Šitien uguns, kura vieta laikam, ne? Tā nevar būt te tādu. Tur pirms bija jānogriežās, te no lielās šoseis. No. Tur ceļmalā bija sāk. Bet te, iedomājies, tas ūdens līmenis bijis augstāk, jā? Neturies pie kokiem, nevajag. Tiet uz guļos pie kokiem. Mātiņš. Et var nākt nodarboties ar bebringu. Jauns sporta veids – bebrings. Pārgājiena neatņemamā sastāvdaļa. Bebringošana. Gandrīz kā geocachingošana. Nu ko? Mēs neko daudz neesam nogājuši labie kilometri vispār. Ir. Mārtiņš saka jau viens. Kad jubilārs skaita, cik viņam kilometri jāiet. Vēl drustiņa, bez tam jau būs labāk. Un tagad vajadzētu dronu pacelt, jā, pa šito taisno tādu, ka mēs te brienam. Tieši mans domas. Ka mēs te brienam, te nekā nav, nekas netrauc. Vajag kaut ko putu savodi iet, vai... Nē, nu kā, nu, meža zvēri, buļ. Šitas var mēsties virsū, ieraudzīs pūtis, tūlīt tās apēdīs. Un pats viņš nemaz nebaidās. Viņš domā, ka viņš neredz. Viņš ir lielākais. Kā tad viņš neredz, viņš redz visu. Puci! Stāvi, nē, tur. Nē, jē. No rubenēs tevi. No urbinās. Nu, bet smuks, nē. Saka, ka tad... Tu meklējies vilt. Laba vieta, kur... Jā, viņš uz mežā iet 15 km pārgājies. Jā, nepuc. Izskatās nenopietnis. Bet tā nopietnis uns. Paties. Pievieno liekas kilogramus pārgājienā. Tur vēl dūmi. Tūlīt skatāmies, kas te notiekās. Sēņotāji vairs nesēņotās ir skaidrs. Bet gailens ir. Bet tie ir kaut kādi brakaņieri. Tā
tās godīgi sakot, tā baigies. Kas viņai jāmācās? Nomierināties viņai jāmācās. Jā. Paldies, ka tur lēkā tās svaru cilā. Viņi domā, ka es atradīšu kādu vāju vietu, un tā varēšu viņu pacelt. Mēs esam uz tā Kadiķa kalna. Tas ir mūsu pirmais apskates objekts. Kalns, jā. Labi, ka negājām pa ceļu. Jā. Kadiķu kalna. Kadiķu kalna skata tornis. Opa! Nu, Renīt. Pasaka, varējām atbraukt ar mašīnu vienkārši, ne? Bērnam pirmā doma. Un varējām vienkārši piebraukt te klāt un viss. Bet tad... Pirmā pauze, ņem, un ejam tālāk. Nedaudz skadri kā. Te izskatās no augšas, no apakšas. Sapsītu to skadrus. Nodrošina mums Mārtiņš. Šīs dienas vārda dienas gaviļnieks. Zili zaļus tādus. Nopietni, es uzminēju, te ir kaste. Nopietni? Rekā tev intuīcija pateikt. Kur te? Pagaid, davai atrodam, es nekad neesmu. Davai, tas ir insan. Kā te tu neesmu? Ā, mēs! Mēs, ja domājies, arī kastē bija iekakāts iekšā un kā kasāt. Nu, kas mums jāpamana? Nezinu. Gan jau kaut kādi pudeles sagatavu kaut kā pakārt. Pudeles sagatavu. Nu, skatāmies, davai. Geokačing valodā. Atradu, bet... Tā, mēs atradām geokaču kasti. Tūlīt Mārtiņš pacīsies, kas tur iekšā. Tā, tad tur iekšā ir kaut kāda dārgumīte zīmes. Mārtiņš atzīmēsies. Es te biju. Wow. Bija āķēties kaut kur. Un blociņš. Jāpaskatās, kad sāka darboties tas visi, kurā gadā vispār, kur pirmais atzīmējās. O, pareizi. Tur katram kaut kāds sūdiņš jāatstāj? 18. Gads. Jumais, šitien jau 6 gadus šitā kastīt. Edvīns. Ir bijis pirmais. Un tad Mārtiņš ierakstīs. Un Mārtiņš? Opa! Arjen, es sūdienu batojumu zvanu. Ā, un Viktor ir tas te. Oh, atzīmīt. Nē, numuriņš kaut kāds. Ā, viņi pēc tiem punktiem. No. Ok, retē, tā. Nu, mēs esam veci studenti, mums nevajag. Mēs jau visu zinām. Mums nevajag neko. Jā, jau ir riktīgs kaut kāds. Gasējamais gabals, te pilnā hodā var lidot pilnīgi. Karīnā tikai no ūdens, kas tas pakaļ? O, jop tā. Skarējās visās nopūdināts. Kaut šeit ejam šitā un tad tur pa kāpu pa augšējam uz ezeru. Vaļāj. Uz nākošajā virsotnē. Ejiet!
Nākamais apskates objekts ir ezers. Visi uz ezeru. Un Mārtiņš savā jubilejas dienā gāzīs peldi. Ā, bet es jau te biju tā ezerā. Nu, Mārtiņ, tev tur gaida brīnumi tā te. Es šitien griezos pa kreisi iekšā un braucu uz to ezeru. Un ziniet, ko? Zivis tajā ezerā nav, jo es izmētāju visur tur un nekas tur neķērās. Jo, skaidrs. Kādi cūkas paņēmuši un sadedzinājuši te visu. Bet kāds bismuki uztaisīs, vairāk izskatās, ka te ir bijusi kaut kāda pirtiņa. Bet cilvēki jau nesaprot, ka nevajag plēst cita darbus un tā. Tā kā jā, vieta nav slikta, bet kečings nav tā kā doma. Jā, Mārtiņš, kečings ir, kečings nav. Nav. Tas vienīgais šitai rajonā. Nu, bišķiņ ir, jā. Bet tāds gludais, ne, bet neviena zivtiņa vispār, ne lēca, nekas tur nebija. Varmāls upojās. Nu, te re, kur ir, es jau saku, vai nu kāds peldās, vai nu? Nā. Nu, Mārtiņš savā... Nu? Mārtiņš teica, ka viņš... Nelīdīs te iekšā. Te ir tā kā šitas, kā tas soma kā dara, lec puros. Jā. Šo galu iedurās uzreiz duņās. Pa citu vietu izlien ārā. Nu, lūk, ezers. Aklais. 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 Jā, kur ir uguns? Kur vēl, jā. Mēs uguns, kurā iemetīsim iekšā. Nu kā, reku šitas te, tas kā sas detonātors nebūt. Kapsula. Nu jā, ja veseli, tad veseli. Bet viņi ir bijusi iekšā, reku redz, ko vēl tā kā satraumēt. Rāmu vajag uša. Nē, uguns, kurā. Nē, tu saki, uguns, kurā var iemest iekšā. Jā, bēriņš, jā, tad veseli šitās te. Jep. Nu, tāpēc, ka zemesaigi nav savāk. Jē, vēl viena ir. Reku, vēl viena ir. O, jē, pat Mārtiņām viena trāpījās. Jē, mēs spridzināsim. Jā. Reku vēl vienu. Yes! Reku vēl vienu. Yes! Mēs spridzināsim! Jā, mēs nobrieduši, nobriedu vīrieši. Jā, nobrieduši, galvenais. Mēs esam nobrieduši. Arī īstajām. Nu, galvenais šitas te nav izsprādzis. A gals ir vaļā. Bet viņi ir bijusi satraumēti, jo reku redz tāds arī tā kā iecirst. Viņi ir bijusi tajā magazīnā. Uri, lūdzu, Renīt, vienu tev. Les. Jā, saliekat kabatās un uzskatīt. Lūdzu, tev vienu. Nē, paldies. Viņš var uzspēlēt kabatā paņemt. Es negribu kabatā. Mēs to tas brīdzināsim. Paldies Latvijas zemesardze par munīciju, ko nodrošina pārgājienu dalībniekiem. Mēs esam neizsakāmi jums pateicīgi un priecīgi. Piektais zemesardzes bataljons. Paldies jums, paldies. Tur reāli, nu... Vēders pēc tam nesākās? Otrā dienā varēja jūs, ka mēs to sasot tādu pirdu. Tāpēc nē, mēs tā baigi prātīgi, bet jā. Tas bija labi. Tos jums! Nezinu, kaisīt. Nedaujot. Nedaujot. Kāpēc? Man liekas kaut kā tā silta, tā svārstiņa temperatūra reiz tā. Jā. Jo, riktīgi. Un ko? Jā, ēdīsim. Kaut ko sildīsim un ēdīsim. Ārnim arī ir mežinieks. Ārnim, pieņemsim, ir gatavs uzreiz ploviņš. Redziet, gatavs plovs attaist vaļā, uzsilda un ēd. Plovs ar gaļu, briežu gaļu. Ņem, ņem. Belis. Un tad laidiet, ka lido. Nemāku piedalīties. Kas vainu mauc, un vainas nemauc. Tā. Viss bija skaisti paēdām, padzērām. Es dabā.
puh, puh. Arni. Nē, malā. Nē. Tagad tur ir arī šaujam pulvers klāt. Ā, bet šitās ir pilnā, tur jau bija tikai tas. Ā, nu jā. Pirmā izkusa. Tas kapsuliņas jau sprāgs bērzī. Nu jā, jā, jā. Tas detonātums. Jā. Pulvers jau nesprāgs. Wow! Vien bi. Kaut kāds mirds. Šaujam pulvers. Tagad tur ir plasmas kostas. Nu, reāli tas plasmas kūsts, es pilnīgi redzu, ko viņš tur. Oi, tieši pa dibenu man. Uz šito pusi arī atpadoju, es negribu te stāvēt. Nu labi, skaidrs, jau sakot, viņas tur puh, puh, taisa un nekas vairāk nav, viss tas ir viss. Nē, vēl viens plasmas kūsts, es pilnīgi redzu, ko viņš tur. Oi, tieši pa dibenu. Uz šito pusi arī atpadoju, es negribu te stāvēt. Nu labi, skaidrs, jau sakot, viņas tur puh, puh, taisa un nekas vairāk nav, viss tas ir viss. Ir manā dabā, tā kā mēs paēdām gan jūsu dabā, gan manā dabā, visos dabos paēdām un visu, ko vajag paņemt, to paņemam līdzi un nesam uz mīseni. Tas mums nesagādā grūtības, absolūti ne. Noietītie zem 20, mīnus 3, būtu 17, bet mums sanāca 14. Paldies par uzmanību un... Tiekamies tuvākajā nākotnē. Ārpats, mazi bērni, es teicu, tiekamies, kad tiekamies. Mežā. Sakat. Tiekamies. Tiekamies, kad tiekamies. Davai, čau.